Re! Viss ēters ir te! Mūsdienu sabiedrība dzīvo pelēkajā zonā starp mieru un kāru, kur tiek īstenoti kiberuzbrukumi, dezinformācija un propaganda. Šī ir viena no atziņām, kas izskanēja gadskārtējā fórumā Rīgas konference. Tā pulcē valstu vadītājus, ekspertus un viedokļu līderus no dažādām pasaules valstīm. To, ka nav vajadzīgs uzbrukums ar tankiem, lai sasniegtu mērķi, saka daudzi eksperti, domājot gan par situāciju uz Baltijas valstu robežas, gan pandēmijas laiku. Turpina Ines Strazdiņa. Migrantu izmantošana no Baltkrievijas puses, ko spēcīgi izjūt Lietuva un arī Latvija, ir tikai viens no piemēriem, kas apliecina, kā mainās uzbrukuma metodes, ko ir grūti paredzēt un aptvert, kā tam stāties pretī. Un arī interneta vide aizvien paliek spēcīgs ierocis, secina eksperti. Vai tā ir informācija, vai tie ir lielie dati, vai tie ir kiberuzbrukumi, visi tie strādā dažādās dimensijās, dažādos veidos, bet paplašina šo te konfliktu spektru, un modernai valstī un drošības ekspertiem jāspēj tam visam izsakot līdzi, un tāpēc, es domāju, ir tik liela daļa no šīs debates šim veltīta. Nākotnes kari būs kiberuzbrukumi. Neviena loda netiks izmantota. Es nesen biju Ukrainā kopā ar veselības ministru un pieredzēju, kā Ukraina piedzīvo milzīgu kiberuzbrukumu, kad lielākā daļa ministrijas mājaslapu vairs nedarbojās. Un tas parāda, cik ievainojamas valstis ir. Taču jautājums, kā tam stāties pretī un vai demokrātiskas valstis, kuras negrib izmantot spēku, nav vājākā pozīcijā? Demokrātijām var būt grūtāk reaģēt ātri, bet mūsu pretiniekiem nav vienas būtiskas lietas, kas mums ir patiesība. Mūsu priekšrocības ir mūsu vērtības, kas veido mūsu sabiedrības, brīvība, demokrātija un likuma vara, un to mēs varam lietot atbildot uz šīm agresijām. Rīgas konferencē šogad bieži izskanējās arī Krievijas un Ķīnas vārds, domājot par valstīm, ar kurām attiecības veidojas sarežģīti. Bet kā alaž uzmanības lokā arī jauni karstie punkti pasaulē, un viens no tiem – Afganistāna. Un es atceros, ka ap 2006-2007. Gadu Rīgas konferencē daudz diskutēja par Afganistānu, bet šis jautājums bija aizgājis otrā plānā. Un ja toreiz domāja, kā palikt un ko darīt, tad savukārt tagad tiek domāts par to, kā darīt tad, kad tu iebesi ārpus Afganistānas. Arī tuvākajā laikā pasaule visticamāk nesīs jaunus izaicinājumus, kas prasīs arī ekspertu iedziļināšanos, gatavojoties nākamajai tikšanās reizei Rīgas konferencē. Ines Strazdiņa, Ivo Šepickis, Latvijas televīzija.